Ir parasts darbdienas rīts un tumsas ieskauti ogrēnieši steidzas savās ikdienas gaitās. Pamanīt gājējus var tikai tad, kad cilvēks jau tuvojas izgaismotajiem krustojumam. Viss ielas garumā ieslēgta tikai katru otrā vai pat tikai trešā laterna. Otrā, trešā vispār nedeg. Aizējiet pa to ielu vakarā. Pēc darba neviena nedeg. Uz taust praktiski. Un asfalts netuva nav labākais, lai iet uz taust. Nu, kā kuru reizi? Nu, vismaz tur, kur es eju, nu, ir gaisma. Tā nav, nevar teikt, ka nav. Bet ir periodi, jā, kad gaisma ir maz. Pašvaldības izpilddirektors skaidro, ka šāda kārtība neesot nekāds jaunums. Ekonomijas nolūkos jau trešo sezonu visas laternas tiek ieslēgtas tikai pie krustojumiem un gājēju pārijām. Gadā mēs aptuveni iekonomējam 40 tūkstoši lati šādā veidā ekonomējot. Un tie tiek novirzīti uz ceļu uzturēšanu, jo, diemžēl, ceļu uzturēšanai mums valsts piešķir 3 reizes mazāk līdzekļus nekā Igaunijā un 2 reizes mazāk līdzekļus nekā Lietuvā. Nu, tā kā, ja kādam šķiet, ka krīze ir beigusies, tad jautājums, kāpēc ceļu uzturēšanai tik maz mums naudas dot. Iedzīvotājiem tas gan ir mazs mierinājums, jo redzēt, kas nāk pretīm tumsas aizsegā, ir gandrīz neiespējami. Nu, kā saka, paldies Dievam, pagaidām nav bijusi nekāda problēma ar drošību, bet nu... Tums rada galvas sāpes arī pašvaldības policijai. Tumšajā diennakts laikā pārkāpumu skaitam ir tendence pieaugt, bet aizturēt kādu tumšajās ielās un skvēros ir ļoti grūti. Arī pilsētā uzstādītajām videokamerām gaismas esot pārāk maz. Pašvaldības policijas priekšnieks telefona sarunā skaidro, ka vairāk apgaismojumu būtu nepieciešams vismaz 20 ielās. Mēs izskatīsim un, protams, kad visdrīzāk, kad arī pieslēgsim tur apgaismojumu. Par ekonomiskā režīma pilnīgu atcelšanu pašvaldībā varētu sākt domāt vien sastādot 2014. Gada budžetu. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.